knap reorganizācija. PBU kā politiska kustība ir pārliecināta, ka knap nekad nav nopietni nodarbojies ar korupcijas apkarošanu. Darba imitācija un korupcijas apkarošanas ilūzija ir faktiskās knap darbības kodols kopš tā izveidošanas. Korupcijas iznīdēšana vajadzētu no vienas puses vairāk nodot kārtībniecības pārziņā, no otras puses izveidot vairākas jaunas iestādes konkrētu korupcijas formu apkarošanai. Tam vajadzētu, protams, izraudzīt jaunus darbiniekus. Esošo knap varētu pārveidot par interneta pirātismu apkarošanas iestādi. Vecā knap vietā vajadzētu izveidot divas jaunas korupcijas apkarošanas iestādes, kuru uzdevumi kopumā nedaudz atšķirtos no vecā knap, jo tie pa daļai tiktu sadalīti uz vēl pavisam citām ar korupcijas apkarošanu netik cieši saistītām institūcijām. Šāda tipa institūcijai labākais paraugs ir vēlāk šai apakšnodaļā pieminētā vēlēšanu kampaņu uzraudzības institūcija. Protams, ievērojama daļa esošo darbinieku tur nevarētu turpināt strādāt, jo dēļ korupcijas piesekšanas un veicināšanas būtu jāiet cietumā. Tomēr tie, kas paliktu, varētu turpināt darba imitēšanu apkarojot pirātismu. Visi tie gadi imitējot reālu darbu tādā apjomā, ka Eiropas Savienība tiešām notic, ka te korupcija nopietni tiek apkarota un pumpē naudu iekšā, tas ir nopelns. Kāpēc to kompetenci laist zudumā? Kāpēc tik rūdītus un sev pierādījušus ekspertus neizmantot kiberpirātiskā dzīves stila veicināšanu? PPJ redzējumā tādas vērtības laist zudumā, pat nemēģinot tām atrast jaunu pielietojumu, nav apdomīgi.